Labrīt, jaunā nedēļa sākusies ar saulainu, mierīgu laiku, vietām arī šorīt izveidojusies migla, kas nu jau saulē sāk izklīst, un rīta agrumā gaisa temperatūra no 10-12 gradiem daudz viet Kurzemē, kā arī vietām Vidzemē, līdz pat 13-15 gradiem pārējā Latvijā Rīgā pat 17 grādus silts. Diena tātad būs pārsvarā saulaina, dienas pirmajā daļā vietām Kurzemē, iespējams īslaicīgs lietus, savukārt dienas otrajā daļā uz vēlāku pēcpusdienu. Dienu atsevišķi lietus mākoņi veidosies arī citos reģionos, īpaši Latgales dienvidaustrumos. Vējš būs lēns un mainīga virziena, gaisa temperatūra šodien piekrastē ap 21-22 grādiem, Kurzemes vidienē 23-24 grādi, bet siltākais laiks būs Zemgalē, Sēlijā un Latgales dienviddaļā līdz 26-27 grādiem, Vidzemē ap 25 grādiem, vienīgi Rīgas līča piekrastē, Vidzemē vēsāks 22-24 grādi. Rīgā saulaina diena, galvaspilsētā lietus nav gaidāms, šobrīd temperatūra ap 17 grādiem, dienas vidū tie jau būs 23, bet pēcpusdienā ap 25 grādiem. Karstākais laiks šajā nedēļā gaidāms rīt. Rītdiena paies bez lietus, nākamnakt minimālā temperatūra 12-17 grādi, bet pēcpusdienā lielākajā Latvijas daļā tie būs 26-30 grādi, tātad laiks būs karsts vienīgi. Austrumu vēja dēļ Rīgas līča piekrastē Kurzemē, Rojas, Engures, Mērsraga, Kolkas pusē būs vēsāks, tur temperatūra ap 22-25 grādiem. Savukārt trešdienas naktī Kurzemē un valsts centrālajā daļā gaidāms lietus ar pērkonu dienas gaitā valsts vidienē un austrumos lietus un pērkona negaiss temperatūra naktī 15-20 grādu nakts stveicīga, savukārt diena mazliet vēsāk par otrdienu no 20 grādiem piekrastē līdz 27 grādiem valsts austrumu daļā. Un tālākas prognozes rāda, ka nedēļas otrajā pusē laiks saglabāsies silts, bet ne karsts, temperatūra pārsrāp 21-26 grādiem. Un ikdienu kaut nelielā Latvijas daļā gaidāmas gan lietus, gan arī pērkona negaiss, bet pašreizajās prognozes ļauj domāt, ka lielu stihiju, kā pagājušajā nedēļā Latvijā nebūs. Un vēl atgādinājums atpūtniekiem joprojām Rīgas līča piekrastē, Kurzemē, Mērsraga, Engures, Rojas pusē ūdens ir augsts. Šorīt tikai 13-15 grādi, citviet ap 18-20 grādiem. Tā kā, ja dodaties peldēt, tad ne uz Kurzemi Rīgas līča piekrasti.